Tā, paviši meitenes, labu rītu visiem. Esam šodien atkal Jelgavā. Esam pie Vasarsvētku draudzes. Redziet, šeit atkal busiņš, atkal plakāti, ja? Pulkstenis ir cik, paskatīsimies. Tātad 19 pāri desmitiem tagad ir, ja? 19 pāri desmitiem. Nu, mēģināsim iet. Tūlīt mēģināsim pagaidiet. Es zinu, ka jūs atkal mani redzēsiet tūlītās, jo man ir jāapskatās, vai tātad baterija ir un 18 stundas iekšā kartiņa. Tad es varu 18 stundas runāt, ko visu meitenes saprotiet. Tā, tātad ieliksim iekšā. Tātad nu, lūk. Jā, tātad puiša meitenes. Nu, ko? Tūlīt iesim atkal. Iesim. Nu, izskatās, kad esmu... Ka visu esmu salicis tā. Ir uznācis lietus. Ir uznācis... Uzliksim signalizāciju vēl tūlīt. Tā. Nu, re, tātad varam doties. Tātad varam doties. Vasarsvētku koncesija, kā viņi saka, ja? Tūlīt iesim parunāties pie viņiem. Puišu meitenes, tūlīt iesim parunāties pie viņiem. Ko viņi mums stāsta? Ko viņi stāstīs, tūlīt iesim parunāt. Tā. Tā, gaidām zaļo signālu. Nu, cilvēciņš zaļais, kur tu mums esi? Kad tu mums dosi zaļo cilvēciņu, Luksafora? O, Luksaforas iedeva, tā. Dodamies. Tā, tad dodamies, puiši meitenes. Nu, dodamies. Tā, arī ko būs vārnas sagaida. Re, kā te mums ir mašīnas brauc prom. Tātad notiek lietas. Iesim parunāties, re, kur. Tātad halleluja, debes tēvs. Jā, debes tēvs, Lietuva šodien katru vārdu, lai izmainītu situāciju. Jā, debes tēvs, ekumēnisms ar katoļiem iešana kopā, jā. Jā, to mēs arī stāstīsim. Ekumēnisms ar katoļiem. Nu, puiši un meitenes, re, kur mums ir jau. Re, kur mums ir ekumēnisms ar katoļiem. Tātad jau pie loga kāds augšā skatās uz mani, ļoti labi. Nu. Tā, puiši un meitenes, ieslēgsim skaļrunīti. Tā, viens, tā, labu rītu visiem. Tātad, puiši un meitenes, esam atkal Jelgavā. Tātad esam Jelgavā pie Vasarsvētku draudzes. Puiši un meitenes, esam šeit, lai šodien atkal atgādinātu viņiem par ekumenismu. Tātad Jēzus marša, atgriezamies pie Jēzus marša, puiši un meitenes. Kā jūs saprotiet, Dievs neko nav aizmirsis, Dievs neko neaizmirst, ja? Dievs neaizmirst, Dievs visu redz, visu zina, un Dievs atcerās ekumenismu Jēzus maršā. Tātad, puiši un meitenes, reku visiem ir sveiciens, kas pa logu skatās atkal, ja? Nu, tā kā puiši un meitenes, redziet, kā ir Jēzus maršā, mēs zinām, ka
notika iešana kopā ar katoļiem. Tātad katoļi, kā mēs Bībelē redzam, atklāsmes grāmatā 18. Nodaļā, jā, tātad tur ir par lielo Bābeli, par netikli teikts, un tur ir teikts, ka lielā Bābele ir kritusi lielā Bābele, un tur ir teikts, uz Dieva cilvēkiem ir teikts, izejiet ārā. Dievas brīdina, viņš ir pateicis, lai no lielās Bābeles iziet ārā. Bet kā mēs redzam šeit šajā vietā, Latvijas, cik tur bija 148 draudzes, ņēma dalību tieši vai netieši savā šajā Jēzus izdomātajā maršā. Puiši meitenes, tāpēc šajā dienā, ko es vēlējos pateikt, puiši meitenes, lai Dievs runā un lai Dievs palīdz un lai Dievs izskaidro. Jo Bībele mums saka, ka Dievs negrib, ka kāds pazustu. Ja mēs skatāmies rakstos, tad mēs redzam, ka Bībele saka, ka Dievs negrib, ka kāds pazustu. Tāpēc Dievs vienmēr brīdina, Dievs informē, Dievs sauc, Dievs aicina, Dievs uzrunā. Puišu meitenes, mums ir jāsaprot, ka Dievs arī atklāsmes grāmatas 18. Nodaļā ir teicis, izejiet ārā no viņas. Ja? Nu lūk, tā kā puišu meitenes, redziet, kā mums šeit ir, kad visas Latvijas lielās draudzes, kā es jau esmu stāstījis, Dieva spēka pie viņiem nav, jo ja mēs lasam apustuļu darbus, tad mēs redzam, kad apustuļi gāja un notika lietas, notika dziedināšanas, notika zīmes, notika sauciet brīnumi, vienalga notika visas šīs lietas dabīgi, viņi neko nespieda ārā, puiši un meitenes, viņi neko nespieda ārā, saprotiet, viņi neviens nekur neko nespieda ārā, notika viss dabīgi, bet šeit puiši un meitenes, kā mēs redzam, lai parādītu kaut kādu fikciju, feiku, lai parādītu feiku, viņiem nācās iet Jēzus maršā. Saprotiet, puišu meitenes, jā, viņiem nācās iet Jēzus maršā. Ja nenotiek brīnumu un zīmes, tad paši radam, paši taisam, paši izdomājam, paši ejam savā maršā. Un kā es teicu, Jēzus maršā cilvēki gāja, marš bija, bet Jēzus tur nebija. Jo Jēzum tādu izrādīšanos, tādu ārišķību Jēzum nevajag. Jēzum nevajag tādu ārišķību. Jēzus mums ir teicis vienkāršībā. Dzīvojiet vienkāršībā, ejiet un sludiniet. Jēzus ir teicis dzīvojiet vienkāršībā, ejiet un sludiniet. Jā, puišu meitenes, Jēzus ir teicis ejiet un sludiniet. Tāpēc, puišu meitenes, šajā rītā mēs atkal esam šeit Jelgavā, lai mēs atkal uzrunātu, atgādinātu, brīdinātu, jā, kad notiek atkrišana, reku banerītim rakstīts, notiek atkrišana no Jēzus. Tāpēc, puišu meitenes, tas ir nopietni, Dievs brīdina, ka pēdējās dienās, Dievs saka, ka pēdējās dienās būs liela atkrišana. Ja Jelgavas draudze šī vieta sauc sevi pa draudzi un viņi šeit gaida atmodu, tad man ir jābēdina viņi, Debesu Tēvs ir savā vārdā uzrakstījis, kad būs laiku beigās liela atkrišana un nebūs. Nebūs nekādas atmodas. Atmoda nebūs. Būs atkrišana, ko visi redzēs, ko piedzīvos. Un atkrišana sāksies no ticīgajiem. Dieva vārds izskaidro, kad neticīgie jau ir nokrituši, atkrituši un pazuduši un beigti un pagalam. Bet atkrišana Bībele raksta laiku beigās. Daudzi atkāpsies no ticības un būs atkrišana. Tā kā puiši un meitenes atgādināsim arī par to, kad Jelgava mirst, atkal mans mīļākais temats ir tas, kad Jelgava mirst, cilvēki Jelgavā iet uz elli, kā mēs zinām, katru dienu morgā ieved cilvēkus, cilvēki mirst, un ja cilvēks nomirst dvēsele bez Jēzus, mēs zinām, ka cilvēks aiziet mūžīgā pazušanā, sākumā ellē un tad uguns jūrā. Mēs zinām pēc rakstiem, ka katra dvēsele, kas nomirst bez Jēzus, aiziet uz elli. Un Dievs ir aicinājis iet un sludināt evaņģēliju. Dievs ir aicinājis sludināt evaņģēliju, un Jelgava ir liela, un Bībele arī saka, ka raža ir liela un ir raža daudz. Bībele arī par to runā, ka raža ir liela. Ja, puišu meitenes, raža ir liela. Un Dievs aicina, Dievs saka, Dievs uzrunā. Mums ir jāiet un jāglābi. Tāpēc šajā vietā, Debesu Tēvs, es šajā brīdī atnācis esmu, lai Dievs, lai Debesu Tēvs varētu runāt, atgādināt, paskaidrot, pastāstīt. Un ne jau es no savas labās griba šodien cēlos un nācu.
Tā kā puiši un meitenes ir jāsaprot, ka šajā dienā mēs esam aicināti iet meklēt un glābt pazudušos. Mēs šajā dienā esam aicināti iet meklēt glābt pazudušos. Vai šajā vietā tas notiek? Es esmu bijis Jelgavā sludinājis, jā, un es esmu redzējis, kas pilsētā notiek, un pilsēta grimst grēkā, dvēseles ir pazudušas, tāpēc šajā dienā Dievs mums saka, ja mēs šeit dziedam, ka Dievs ir labs, tad kāpēc mēs neejam un nesakam citiem, jā. Tāpēc debesu Tēvs šajā dienā atgādina. Nu, puiši, redziet, kā mums notiek. Nu, kā Bībele saka, pēdējās dienās būs atkrišana no Jēzus, un tā sāksies no ticīgajiem. Tā kā, redziet, kā mums notiek. Jā, tā kā, puiši un meitenes, redziet, kā Dievs ir labs, kad atsūta jūs pabrīdina, rekā, ar plakātiņu, lai jūs neaizmirstiet. Tāpēc, puiši un meitenes, redziet, kā ir, jā, viss ir kārtība. Atceries, kad YouTube'ā taču visa Latvija skatās, tāpēc, puiši un meitenes, nepazemojiet sevi, cilvēki redz, kas notiek. Nu, jā, tā kā, puiši un meitenes, redziet, kas notiek. Tieši tā, kā raksti saka, no ārpuses viss ir nobalsināts balts, vai ne? No ārpuses viss ir nobalsināts balts. Bet iekšā ir miroģi, iekšā ir mirušu cilvēku skeleti, kauli. Ja? Tieši tā Mateja evaņģēlijas mums saka šodien. Tā kā puiši un meitenes, jā, ārpusē balta un skaista, pilnīgi pareizi. Bet Dievs Mateja evaņģēlijā ir pateicis, kas tad notiek iekšā, tajās sirdīs, tajos namos, kas notiek iekšā, un to mēs arī redzam. Jā, tā kā puiši un meitenes, šajā dienā mēs atkal redzam, kad Jelgava iet pazušanā, cilvēki bez Jēzus mirst, bet mēs tik nākam kopā un mums tik ir labi, vai ne? Jelgava mirst, cilvēki mirst, cilvēkus pako morgā kubikmetriem, kā es saku, ja? Cilvēkus pako morgā kubikmetriem. Dievs ir aicinājis iet, sludināt un glābt, vai ne? Dievs ir aicinājis sludināt un glābt. Dievs mūs ir aicinājis iet, meklēt, pazudušos, sludināt un glābt. Tāda ir pavēle. No jā, tāpēc mums ir jāiet, un es esmu bijis Jelgavā. Tiem, kas mani skatās manā kanālā, YouTube'ā, jā, tie puiši un meitenes zin, vai ne? Tie zin, kad es sludinu, tie zin, kad es Jelgavā sludinu, kad es paklausu to, ko Dievs ir teicis. Jā, bet mums ir jāsaprot, kad iešana kopā ar katoļiem, tā ir lielā Bābele, Bībele paskaidro, kad Dievs iznīcinās lielo Bābeli, un Dievs mūs brīdina, lai iziet ārā no lielās Bābeles. Kā lūdzu? Centrā! Es biju, es vēlāk iešu, man te sākumā šitiem ļaudīm jāpastāstīt, tāpēc es vēlāk uz centru arī iešu visu. jā, viss kārtībā. Lūk, tā kā puiši un meitenes, tāpēc šajā dienā mēs runājam, redziet, uz mana banerīša ir vārds ekumēnisms, antikrista ekumēnisms, tauta. Jums ir jāsaprot, kad valdīs antikrists. Bībelē tas viss ir aprakstīts. Bībelē ir aprakstīts par antikristu, vai ne? Bībelē ir aprakstīts par antikristu, kurš valdīs. Lai antikrists varētu valdīt, viņam vajag sagatavot cilvēku sirdis, jeb šo augsni, jeb šo zemi. Vai ne? Pēc Bībeles mēs redzam, ka viņš nevar tā pēkšņi atnākt vienā sekundē, nostāties un teikt, ka es te valdīšu, vai ne? Pilnīgi pareizi. Tāpēc Bībele mums saka, ka tam visam ir jānotiek kādiem notikumiem pirms tam. Un Sātans ir uztaisījis tā, kad antikrists prasīs sev pielūkšanu, vai ne? Pilnīgi pareizi. Un tāpēc šajā Jēzus maršā, kas mums bija, joprojām turpinam cepties par Jēzus maršu, jo Jēzus maršā tika izdarīta liela nešķīstība Dieva priekšā. Mīļie cilvēki, visi, kas piedalījās, kas gāja, kas aicināja, kas sauca uz Jēzus maršu, visi ir izdarījuši lielu nešķīstību Dieva priekšā.
Un nešķīstība ir tāda, ka tā bija draudzēšanās ar Bābeli, ar katoļiem, ar katoļu konfesiju, ar katoļu doktrīnu, ar katoļu mācību, ar katoļiem kopā. Jā, puiši un meitenes, šajā vietā mums ir jāsaprot. Mums ir jāsaprot, puiši un meitenes, ka šeit neviens to negrib dzirdēt. Šeit ir tāda mīlestības vieta, paklausieties, mīļie cilvēki. Ja Bībelē mēs redzam, runājam par mīlestību, vai ne? Ja mēs redzam, runājam par mīlestību, tad, nu, tā kā īsti šeit neizpaužās šī mīlestība, puiši un meitenes, vai ne? Tāpēc šajā dienā mums ir jāsaprot to, kad, ja Dievs ir ielicis draudzi, tad draudzei cilvēkiem ir jāizrāda šī mīlestība. Bet, kā jūs redziet, pieņemsim, ja pat es būtu pazudis grēcinieks, vai ne, pret mani šo mīlestību neviens neizrāda. Puiši un meitenes vēl jau vairāk redzējāt kādus uzbrukumus, redzējāt kādas, nosauksim, nemīlestības izpausmes mēs redzējām, vai ne? Tā kā, puiši un meitenes, jums ir jāsaprot. Mums ir jāsaprot, jo Bībele arī mūs brīdina un informē. Un šajā vietā vēl atcerieties arī, kad šajā vietā ir sievietes mācītājas. Ja? Tātad paņemsim kā minimums vienu. Ja? Sieviete mācītāja šajā vietā. Tas viss arī ir pret rakstiem. Ja šajā vietā atbalsta, ka sieviete ir mācītāja, tas ir pret rakstiem. Tātad puiši un meitenes šajā vietā runā, viņu valodā, kā viņi saka, mēlēs. Ja? Šajā vietā viņi saka, ka viņi runā mēlēs. Bet Bībelē mēs redzam, ka šīs mēles ir konkrētas valodas. Un kad šīs konkrētās valodas cilvēki saprot, šajās valodās apustuļi runāja un viņus saprata. Un viņus dzirdēja un viņus saprata, jā, puiši un meitenes. Tāpēc šajā vietā ir vairākas problēmas. Vairākas problēmas mums šajā vietā ir, puiši un meitenes. Redziet kā? Bet iešana ar katoļiem Jēzus maršā, tas bija pēdējā laika lielākā nepareizā lieta. Tā kā, puiši un meitenes, iešana kopā ar lielo Bābeli, Dievs 18. Nodaļā atkalsnes grāmatā mums brīdina, lai mēs izejam ārā, vai ne? Es atkal stāstu, redz, ka uztaisīja ekumēnismu ar katoļiem, puiši un meitenes, redziet, kā ir, vai ne? Atklāsmes grāmatā šodien lasīju 18. Nodaļiņu, kur teiks, lai no Bābeles iziet ārā, kad Dievs viņu sodīs. Un skaidri un gaiši ir teikts, izejiet ārā. Gan agri, negribi gan... Jēziņu pieņemt ar glābēju, brāl? Nē, Bībelē tāds Jēziņš nav. Bībelē teikts, ka tev jāpiedzimst no augšienas. Bībelē, es esmu to izdarījis jau pietiekoši, jau visos laikos, agrāk, vēlāk un pa 10 reizēm. Bet Jēziņu pieņemt, tā ir nākošā viltus doktrīna Latvijā, kad otriku sākās. Un visa Latvija, labi, ka tu vēl tādus vārdus pateici, iepriekšējai te bubināja, jo, nu, vismaz tevi redzēs kā pozitīvo YouTube'ā tagad, jo tiešraidīta iet, tad redzēs, ka tu tā pārējie jau mani paspēja nolādēt, tā kā vasaras svētku draudze, lāstus māk izplatīt pa manīm, pret manīm, nu jā, tā kā viss kārtībā. Lūk, tā kā puiši un meitenes ir Bībele vēl viena mācība, ir jāpiedzimst no augšienes, Bībele mums māca nekādus Jēziņus ieņemšanas vai pieņemšanas. Ja tu nepiedzimsi no augšienes, tu Dievu valstību neredzēsi un tajā netiksi. Un te ir tā nākamā bēda, vai ne? Bībele mums māca, ir jāpiedzimst no augšienes. Pilnīgi pareizi, ir jāpiedzimst no augšienes. Tā kā puiši un meitenes turpinām runāt par ekumēnismu, par atkrišanu, par ekumēnismu Jēzus maršā. Tātad Latvijā visas draudzes, visi cilvēki, kas aicināja un sauca uz ekumēnismu, ja, tie visi ņēma dalību lielās Bābeles darbībā. Ja, Bībele mums māca. 18. Nodaļa atklāsmes grāmatā ir skaidri un gaiši uzrakstīts par lielo Bābeli, par netikli. Tā ir rakstīts. Un tur skaidri un gaiši ir pateikts, izejiet no tās ārā. Tātad Dievs ir brīdinājis, ka Dievs viņu sodīs, iznīcinās. Skaidri un gaiši par lielo Bābeli ir aprakstīts. Tā kā puišu meitenes. Ja kāds draudzējās ar katoļiem, un tas notika Jēzus maršā, jo prieka vēsts, jums jāsaprot, ka prieka vēsts nevarēja nekādi savādāk sevi parādīt, kā izdomāja šo Jēzus maršu.
tauta Latvijā, tā kā jums ir jāsaprot. Kad prieka vēsts savā neprātībā, kā Bībele saka, uzrīkoja šo maršu un aicināja arī citas Latvijas draudzes ņemt dalību tajā, tā kā puiši un meitenes. Nu, lūk, redziet, kā mums ir, mēs ņemam dalību ar katoļiem Jēzus maršā, taisam ekumenismu un bruģējam antikristam ceļu. Ļoti vienkāršas lietas notikušas ir, bet Dievs brīdina, Dievs saka, lai mēs izejam ārā. Bībele mūs brīdina, lai mēs nedraudzējamies ar lielo Bābeli. Izlasam atklāsmes grāmatu, puiši un meitenes. Izlasam atklāsmes grāmatu, 18. Nodaļu, visi lasam. Un atklāsmes grāmatā 18. Nodaļā skaidru un gaiši ir pateikts, lai mēs nedraudzējamies ar lielo Bābeli, lai mēs no viņas izējam. Tad jautājums, ko Ozolinkēviči, ko Modris, konkrēti ko Modris un ko pārējie Ozolinkēviči darīja Jēzus maršā. Tā kā puiši un meitenes situācija ir ļoti vienkārša, ir jāsaprot, ko visi Ozolinkēviči darīja Jēzus maršā. Tā viņš ir, puiši un meitenes. Nu jā. Thank you.